Pirms nedēļas šajā vietā atradās dzīvojamā māja. Audzinot 6 bērnus un lēnām atjaunojot vecmāmiņas māju, Ošupes pagasta mētrājos draudzīgi saimniekoja ķeveru ģimene. Taču māja pēdējā dienā ugunsgrēks visu 21 gada laikā paveikto pārvērta krāsmetās. Mums nebija nekāda pils. Mēs ļoti lēnām. Cik atļaut? Mēs cēlām un ļoti lepojāmies ar to, kas mums bija. Centrāla apkura bija, viss bija, logi bija jauni salikti, viss bija. Bet man dēls bija paņēmis kredītu, uzcēlam te jaunu priekšnamiņu. Protams, vēl nav kredīts, nav atmaksāts. Uguns postījumos 110 kvadrātmetru platībā bojā gājusi teju visa iedzīve. Vieglāk laikam ir uzskaitīt to, kas nav aizgājis postā, jo... Es saku, ka es ļoti novērtēju arī to, ka man draudzene no Lubānas atbrauc un pirmajā vakarā nejautādam iedeva naktskreklu un tīras apakšbikses, ja? Jo mēs palikām tā, kā stāvam. Ja mēs nebijām gatavi tādai nelaimē, un es domāju, neviens nav gatavs. Un arī praktiski viss atskaitot, kas dīvainā kārtā ir izdzīvojuši albumi. Un vismaz ir palikušas atmiņas. Pirmais uguns nelaimi pamanījis Jūris. Vienus pusstundu izbraucis līdz veikalam, atgriežoties jau no lielā ceļa jutis dūmu smaku. Viss bija liesmās. Ugunsdzēsēji atbrauca, protams. Vai ugunsdzēsēji laicīgi atbrauca? Ar šito birokrātiju viņiem būtu ātrāk atbraukšā, nebūtu jābrauc viņiem, tā zvanīšana caur Rīgu un visu šito. Kaimiņi bija sen sazinājuši puišus pa personīgajiem tāluņu numuriem, bet puiši sēdēja iedarbinātā mašīnā pie atvērtiem postiņa vārtiem un labu laiku gaidīja, kamēr informācija apceļo mūsu tālos centrus un viņi no dispečera centrāles saņem atļauju izbraukt uz notikuma vietu. Un tās bija minūtes 5 vai 10, un kas šajā sausajā laikā varbūt arī bija zināmā mērā daudz no svara, kad postījumi bija tik lieli. Taču saņemot atļauju izbraukt uz notikuma vietu, glābšanas dienas rīkojies operatīvi. Līdz notikuma vietiem Lubānas ir apmēram 10 km, un Lubānas autocisterna ieradās apmēram 9 minūšu laikā. Līdz tam jau tika dzēst pašu spēkiem, cik vien varēja, un savukārt iesaisties mūsu darbinieki, un tālāk arī ieradās Madonas daļas ugundzēsēji. Ugundzēsēji Malači strādāja operatīvi. Pusstundas laikā lokalizēja nodzēsa. Paldies viņiem. Šobrīd mētrājos par ugunsnelaimi liecina vien apdegušu baļķu kaudzes un pelnos atrastās mīļietiņas. Lai nebūtu jāraugās uz krāsmetām pāris dienu laikā, ar neticami lielu rādu draugu un kaimiņu atbalstu viss novākts un satīrīts. Es tiešām nespēju neko citu, kā tikai katru dienu teikt paldies tiem cilvēkiem un lielie daļai pilnīgi svešiem, ja? Par sapratni, par atbalstu, par to, ka mēs esam stipri. Atbalstu ģimenei nekavējoties sniegus arī pašvaldība piešķirot sociālo pabalstu un pagaidu mītni dzīvojamo vagoniņu. Mēs patreiz risinām jautājumu, kā atgādāt šo dzīvojamo vagoniņu līdz mētrājiem. Vagoniņš pilnībā aprīkots dzīvošanai ar visu nepieciešamo, vienkārši jāpievieno elektrība, ūdensvads. Lai arī ģimenei iekrājumu nav, jo šobrīd viņi ir apņēmības pilni celt atkal kaut ļoti pieticīgu, bet savu māju. Kaimiņi labi, draugi labi, visādi palīdz. Katru dienu brauc, jautā, ko vajag. Saku, pagaidu mums ir tikt, jo saku, māju. Saku, māju dabūt zem jumta. Tiksim galā. Gan Daigas kolēģi, kas mums ziņoja par notikušo, gan pagasta pārvalde ķeveru saimi raksturo, kā sirdcilvēkus. Viņas viens no dzīves moto ir palīdzi citam cilvēkam tik, cik tu vari palīdzēt. Un viņi vienmēr ļoti atsaucīgi. Daiga ir no tiem cilvēkiem, kas arī jebkuru var grūtā brīdī uzmundrināt un sapurināt dzīves grūtībās. Šobrīd nelaime piemeklējusi pašu Daigu. Lai kuplā saime atkal varētu pulcēties zem viena jumta, iespēja robežās atsauksimies palīdzot ar būvmateriāliem finansiāli vai citā veidā.